Vēsturiskais vietnes ir klāts. Sodarba medaļa. Andrejs Rasargoja. Bravo, Latvijā. Bravo, Andrejs. Lūk, lūk, visu karogu, Andrejs. Čehvārds. Vada Latišsko. Fantastiskas čempionāts un beidzot pasaules čempionāta medaļa. Nu, 20. Reizi zelta medaļa pasaules čempionātos saņems Johannes Tiņes Bet. Pasaules labākais biatlonis. Nu, viņam šajā čempionātā tā ir trešā zelta medaļa. Nu, viņam ir viss medaļa komplekts šajā pasaules čempionātā. Viņš pieliek skaistu punktu. Nu, un pēc tam arī, protams, 4. 5. 6. vieta. Jā, mēs teicam, čempioniem tiek šalas. Es nevienu iepriekšējo apbalvošanu neesmu skatījies. Nu, es jau nekādu vajadzību to darīt. Es šodien noskatījos distancē kopējās ar sievietēm, tāpēc es redzēju, ka šalas apbalvo ar šalē. Paspēj, Andrej. Tu esi pelnījis.